Re! Viss ēters ir te! Par Krievijas nolūkiem vēl ar vienu var izteikt tikai minējumus. Tikmēr Kijevas iedzīvotāji, ar kuriem šodien aprunājās mūsu speciāla korespondents Ukrainas galvaspilsētā Gins Amoliņš, uzskata, ka krišana panikā nevienam nepalīdzēs. Par to, kā Kijeva dzīvo, iespējamākā arēnā no Ukrainas galvaspilsētas ziņo mans kolēģis Gins Amoliņš. Kijevā šonedēļ apritēs 8 gadi, kopš cieņas revolūcija noslēdzās ar 10 bojā gājušo no snaiperu lodēm un prokremliskā režīma krišanu. Šajās dienās vēl vairāk sāsinājušies kara draudi, bažas par Krievijas iebrukumu Ukrainā. Kijevā panika nav jūtama, tomēr notiekošais pie robežām un retorika starptautiskajā arēnā rada satraukumu. Ieradāmies vienā no Ukrainas galvaspilsētas tirgiem, lai skaidrotu, ko domā vietējie un ko runā par notiekošo. Karš, tas tagad ir galvenais temats. Cilvēki reaģē dažādi, ir, kas baidās, īpaši vecākā paudze. Bet tā kopumā domājam, ka tomēr viss būs labi. Mums taču ir daudz draugu, arī Latvija mūs atbalstīs. Bet jā, ir, kas baidās, īpaši no vecākās paudzes, kas jau zina, kā tas ir. Кто-то боится, ну, особенно, я же говорю, старшее поколение, которое уже знает, что это, то не боятся, да. Знаете, где Россия заканчивается, да? Vai zināt, kur beidzas Krievija? Tāreiz prasīja puisītis Putinam, kur beidzas Krievija? Un Putins saka, bezgalīgi ir Krievija. Es teikšu, Krievija beigsies tur, kur viņam iedos pa zobiem. Tas ir normāli. Viss ir normāli. Tas viss ir pārspēlēts. Viss pie mums normāli. Tā, ka nepārdzīvojiet. Ja nu kas būs, tad noturēsimies un uzvarēsim. Ukraiņi cer uz diplomātiem un konflikta atrisināšanu sarunu ceļā. Kā elektronikas preču pārdevējs Sirats atzīmējot, ka par notiekošo daudz runā, daudz stāsta, bet paniku nevajag vairot. Viņš pārliecināts, jo vairāk cilvēki kritīs panikā, jo sliktāk būs valstī. Trivuga to nu jēst. Trauksmes sajūta tiešām ir. Daudz radinieku ārzemēs visi zvana katru dienu prasa par situāciju, kas notiek. Mēs cenšamies nekrist panikā. No tā, ka kritīsim panikā, nekas labāk nebūs. Pašiem tikai sliktāk būs. Katrā ziņā Ukraiņi novērtē ārvalstu partneru un sabiedroto atbalstu, kas pēdējās nedēļās solidarizējoties veikuši arī bruņojuma piegādes. Ja nevīrju, šo būda vīnā. Neticu, ka būs karš. Mēs saglabājam mieru. Domāju, ka viss būs labi. Gan pie mums, gan pie jums. Galvenais, lai Latvija un Ukraina draudzētos un vienotrai palīdzētu. Latvija, Ukraina družili i drugu dopomagali. Spriedze tomēr nemazinās un bažas par Krievijas invāziju turpinās. Gins Amoliņš, Aigars Kovaļevskis no Kijevas, Ukraina.